Būs aizvērtējuši gandrīz 2 mēneši kopš Saeimas tautsaimniecības komisija solījās apspriest jautājumu par Ukraiņu investoru iecerēto olu ražotnes būvniecību Valkā, kurai noskatīts valstī piederošs meža zemes gabals. Atbildi Valkas pašvaldība nav saņēmusi un uzskata, ka lēmums tiek novilcināts, skaidroja Vidzemes televīzija. Viena no modernākajām olu ražotnēm Eiropā, kas nodrošinātu aptuveni 200 jaunas darba vietas, valsts budžeti gadu papildināt par vairāk nekā 2 miljoniem eiro, bet pašvaldības budžetu par vidēji 200 000 eiro. Tie ir ieguvumi, kas, kā saredz Valkas pašvaldībā, novadam un Latvijai visdrīzāk varētu iet secen. Ukrainas uzņēmuma Ovusta arī iecerēja valstī piederošā meža zemes gabalā Valkas novadā būvēt olu ražošanas cehu nav dots zaļā gaisma. Tiesa nav pieņemts arī noraidošs lēmums, iestādes klusē un jautājumi skatīšana atliek uz nenoteiktu laiku, apzinoties, ka investors nav gatavs gaidīt. Viņi skatās arī uz Rumāniju, viņi vēl meklē ar vienu zemes arī Latvijā, citur. Es zinu, ka viņiem ir nodoma protokols tukumā, bet arī tur jau tiek pīti dažādi atkal, ka nē, tur taču būs smaka un tā tālāk. Ar mums sazinājās Igaunijas investīciju aģentūra, uzreiz jau piedāvā investoriem Igaunijā dažādas variants, tostarp Igaunijas valstī piedroša meža zemi, un tik pateica, ka maksimums 2 mēneši lēmumam. Saeimas tautsaimniecības agrārās vidas un reģionālās politikas komisijā skaidro, ka pats Ukrainas investors ar lūgumu izvērtēt iecerēto olu ražotnes projektu komisijā nav vērsies. Iesniegums esot saņemts no kāda Holandē reģistrēta starpnieku uzņēmuma, kas rada neusticību, vai investors vispār būtu spējīgs projektu realizēt. Patiesībā uz tādiem iesniegumiem mēs pat varam nereaģēt. Tam uzņēmumam, Ukraiņu uzņēmumam, ir pašam jāvēršās Latvijas investīcija attīstības aģentūra. Latvijas investīcija un attīstības aģentūra rakstiski apliecina, ka investors aģentūrā ir vērsies, taču plašāks komentārs par to pagaidām nesniedz. Pret olu ražotnes būvniecību joprojām iestājas arī Zemkopības ministrija, skaidrojot, ka nav pamata izcirst valsts mežus un ir jāizstāv vietējo ražotāju intereses. Tāpat laikā ministrijā pieļauj domu, ka investors ražotni varētu būvēt citviet Latvijā, piemēram Valmierā, kur pērn pašvaldībai ar speciālu likumu izdevās atsvināt valsts meža zemi industriālā parka izveidei. Valmierā šī ir vieta, kur ir apkārt stikla šķiedra, kur ir bijušais gaļas kombināts. Šī vispār ir jau pēc būtības izveidojusies rūpnieciska zona. Nu, šis investors tikpat labi varētu iet uz Valmieru, kā ja tur izveidosies kāda atšķirība investoram. Mēs neredzam šeit tik milzīgus ieguvumus mūsu tautsaimniecībai ar šādu investoru ienākšanu, lai tam upurētu mežus. Ministrijas pārstāvs arī uzsver, jaunas lielajaudas olu ražotnes Latvijā nav vajadzīgas, jo pašlaik valstī tiek saražots 2 reizes vairāk olu nekā patērēts. Lielāko daļu, 85%, saražo nozares līderis Baltikovo. Sanda Baumane, Evats Musakovskis, Vidzemes televīzija.